Hyundai Kona ir izskatīgs un atlētisks mazās klases crossovers. Vai ir iespējams to padarīt vēl atlētiskāku un vēl pievilcīgāku? Jā, ir viens variants, un tas saucas Hyundai Kona N. Kona N ir pirmais crossovers Hyundai sporta divīzijas sastāvā. Tam ir visi nepieciešamie vizuālie atribūti, bet zem motora pārsaga elš 2 litru turbodzinējs ar 280 dzirgspēku jaudu. It kā jau te nav nekā neparastu, jo jaudīgas motoras no karstiem hatchbackiem mēs esam redzējuši arī mazākās automašīnās. Un tomēr mazās klases crossovers ar tādu pašu motoru kā slavenajam Hyundai i30N. Te tomēr ir savu veidu izaicinājums. Viens no tādiem ir dzesēšana un svaiga gaisa piegāde turbokompresoram. Kona N radiatora resti kopā ar sānu kanāliem nu ir tik liela, ka priekšā vairs nav vietas pat miglas lukturiem, bet augšmalā ierīkotas 3 papildus gaisa spraugas, lai motoram būtu vieglāk elpot. Pat nezinot, kā Hyundai Kona N brauc, man jau patīk, kā tā mašīna izskatās. Ir pareizā N krāsa, ir visi tie sarkanie akcenti, ir kārtīgi diski, ir aizmugur arī 2 trubas, ietērī N burcu sliekšņa. Starp citu runājot par slieksni. Hyundai Kona N clearance nav ne par kapeiku mazāks kā standarta Konai. Tas nozīmē, ka ja vien nav bažu par 40. Profila riepam, tad ar 280 dzirgspēku Konu var pilnīgi mierīgi mēģināt arī uzrāpties uz apmalītes. Zināšanai, Kona N clearance ir nedaudz vairāk par 17 cm. Lai nebūtu daudz jāgudro, vieglie 19 colu diski ar 235-40 riepām Kona N ir standartā. Kā būtībā arī viss pārējais 395 eiro atsevišķi ļauts piemaksāt tikai par krāsu. Ugunīgās Konas salons, ja precīzāk kokpits, ļoti atgādina i30N interjēru. Kas ir labi, bet ir arī savas atšķirības. Es, protams, sēžu augstāk, tas gal galā ir crossovers, un man ir virtuālais displejs. Atgādināšu, ka i30N joprojām ir analogie pulksteņi. Zīmētās skalas Kona N panelī mainās atkarībā no braukšanas režīma vai iepriekšējiem iestatījumiem. Katru reizi, kad man gadās izbraukt ar kādu Hyundai N modeli, es arvien vairāk iemīlošajā stūrē. Man liekas, ka drīz vien to varēs pārdot atsevišķi, tā kā Porsche un Ferrari stūrs, ka var vienkārši nolikt uz plauktu kā interjera elementu. Pats galvenais, ka viss, kas atrodas uz stūrs, arī ir funkcionāls. Te mēs pārslēdzam braukšanas režīmus. Šī ir tiešā drauc uz ugunīgo režīmu. Te aizdegās baigās liesmas ekrānā. Un šī sarkanā poga savukārt ir domāta trasei. Tātad režīms, kurā mēs sākam dumi smaidīt, tāpēc ka automobils dara to, ko normāla Kona nekad nedara. Normālai Konai var būt arī pilnpiedziņa, taču N modeļiem tādas nav. Un nav arī Kona N. Toties N modelim ir tāda pārnesumkārba, kādas nav pat 200 dzirgspēku parastajai Konai. Ļoti svarīga lieta šāda tipa automašīnai ir pareizā pārnesumkārba. Hyundai Kona N tāda patiešām ir. Manuālās transmisijas šeit nav, tikai 8 ātrumu divsajūgs, tāds pats kā jaunajam i30N. Un pārnesumkārba spēj pielāgoties jūsu braukšanas stilam, un ja ar to nepietiek, tad izvēloties attiecīgo braukšanas režīmu var ietekmēt arī to, kā tā pārslēdzās. Pateicoties 8 ātrumu DCT, Kona N ir arī šis. Launch control jeb iekārta sacīkšu startā no vietas. 100 km/h tiek sasniegti 5,5 sekundēs. Wow! Vēl viena lieta par braukšanas režīmiem. Hyundai N modeļi jau ir kļuvuši slaveni ar to, ka tiem ir neskaitām braukšanas režīmi, kurus vēl ir iespējams dažādi pielāgot savai gaumai izmantojot te to izvēli. Bet atcerēsimies, ka Hyundai Kona N ir crossovers. Un tas nozīmē, ka šeit ir arī bezceļa braukšanas režīmi. Paskat, te ir sniegs, dziļš sniegs. Grūti iedomāties, kāpēc gan ar tādu automašīnu kāds līstu dubļos, bet kā rezerve tāds zemes režīms noder. Unikālās piekaras ģeometrijas dēļ Kona N mantojusi jau no i30 modeļiem pazīstamo plašo apgriezienu rādījusu. Ziemā no situācijas var iziet vieglāk par vieglu, pievelkot mehānisko rokas bremzi. Atverot N sadaļu ekrānā, skatām pavaras teju bezgalīgas iestatījuma iespējas. Vairumam ir vismaz 3 parametri. Lieta nodara N custom režīms, kurā varam palaist vaļīgāk amortizāciju. Pa labu asfaltu ir ļoti labi, pa sliktu
nu, diezgan krāpta, ir sevišķi aizmugurē. Biežāk nepieciešamajām funkcijām, piemēram, stabilitātes sistēmas atslēgšanai, Hyundai N atstājas atsevišķu pogu, un tās darbība uzkrītoši atgādina kādu vācu marku. Nospiežam vienreiz, parādās ESC sportā, tad mums ir daļēji stabilitātes sistēma. Paturam 1, 2, 3, 4, 5 sekundes, un stabilitātes sistēma izslēdzas pilnībā. Vai tas palīdz uzveikt sniegu un ledu? Nevisai. Turpretīm diferenciāļa bloķēšanas funkcija gan. Tepat var iestatīt nostrādāšanas ātrumu un pakāpi. Lai bloķis nostrādātu, jāsaņem drosmi un jādod grīdā. Turēt apgriezienos Konen ir neapturama un neticami aizraujoša. Hyundai Konen ir viens riktīgi jautrs automobils. Par spīti dažādām īpatnībām tas tomēr ir viegli vadāms. Nu, protams, ir jāpierod, ka bāzīte ir īsa un tu sēdi augstāk, bet kādam tas varbūt arī patiks. Ne jau visi grib sēdēt, nu, gandrīz vai uz asfalta. Un tā jauda vienmēr ir kopā ar jums un varbūt, ka sākumā ir jāpierod, nu, kā to likt lietā. Bet tai mašīnai tik daudz visādu elektronisku un mehānisku pribambās, nu, ka, nu, es domāju, ka jebkurš to varētu apgūt un izbaudīt, nu, to jautrību, ko tā mašīna dod. Nu, ziemā varbūt mēs gribētu, ka valkoši ir aizmugurē riteņi, bet, nu, tāda tā konstrukcija ir un, nu, neko vairāk mēs par šo cenu nevaram gribēt.